Valstrīts sporta ziņās NBA fināla sērija pārcēlusies uz Bostonu, kur jau rītdien Bostonas Celtics un Kristaps Porziņš var kļūt par NBA čempioniem. Un šim vēsturiskajam brīdim seko klāt arī mūsu kolēģi Reinis Ošnieks un Normunds Pavlovskis, ar kuriem esam sazvanījušies Bostonas vēlā vakarā. Labs vakars, Reini, un labs rīts no Latvijas! Labrīt un sveiciens no pagātnes, ja tā drīkst teikt, tāpēc, ka mēs tikko esam iesoļojuši pirmdienā, mums ir īsi pēc pusnakts. Jā, noteikti šī laika maiņa ir tas, pie kā jāpierod, bet pie šīs fināla sērijas ritējuma jums ceļojums sākās gan strauji, jo nācās doties uz Dallasu, kur gan Bostona piedzīvoja sagrāvi. Bet kā vērtē šobrīd redzēto un attiecīgi kādas ir pirmās sajūtas un iespējas par NBA fināla sēriju? Pirmkārt, jau paša sajūtas noteikti ir tas, kas kaut kādā ziņā raksturo visu situāciju. Piektdien no agra rīta pulksteni īsi pirms pieciem, es atceros, jā, mēs braucām uz lidostu, lai dotos ceļā uz Parīzi un pēc tam uz Dallasu. Un pareiķinot, tātad 72 stundas ir pagājušas plus mīnus. Un šo 72 stundu laikā mēs horizontālā stāvoklī gultā esam gulējuši tieši 8 stundas. Pagājušā nakt bija pirmā nakts, kad mēs tiešām palikām viesnīcā, jo ļoti gan daudz laika tika pavadīts, lai dotos uz Dallasu. Iespējamais variants, ka Dallasā jau izcīna titulu, mēs tur nemaz neņēmām viesnīcu ar domu, ka mums 5 no rīta jau ir lidojums atpakaļ uz Bostonu, uz iespējamo parādi. Un līdz ar to mēs pēc spēles braucām pat taisno uz lidostu, kur nācās, nu, principā sēdus stāvoklī mēs jums gan daudz padomus varam dot, bet mums jau sen ir izveidojies ar Normundu teiciens, ka mēs nesūdzamies, mēs tikai informējam. Izaicinājumi ir tiešām ļoti daudz un arī daudz arēnu. Tāpati Dallas arēna, tāpati Bostonas arēna. Tu pirmo reizi esi milzīgā celtnē, kur 97% ir tādā miera stāvoklī. Kas man ir jāizdara? Man ir jāaiziet no punkta A līdz punktam B. Es zinu, pa kurien aiziet, kā to izdarīt. Man ir jānofilmē viena intervija un tā tālāk. Mēs savukārt esam tādi, kas ir pilnīgi jaunā telpā. Neko nesaprot, kur atrodas, kur jāiet. Tu visu laiku uzdod jautājumus, tu beidzot atrodi ceļu līdz preses konferences telpai. Pēc tam tev ir jāskien apakaļ uz treniņu, lai satikt kādu spēlētāju, ar kuru uztaisīt interviju, un tu saproti, ka tu esi tā apmaldījies, ka tur darbinieki par nesaprot, uz kuriem tu gribi iet. Tie ir tādi mazie izaicinājumi, par kuriem mēs nesūdzamies, bet kopējā sajūta, tā vērojot to visu no malas, ir milzīgs prieks, ka Latvija ir maza daļa no šī lielā fināla. Es runāju par Kristapu Porziņu un tie svētki un tās gaidas, kas īpaši Bostonas pilsētā ir arī tad, kad tikai divas dienas pirms spēles spēlētāju jūs gaida atpakaļ atgriežamies no Dallasas un pilsēta dzīvo līdz un gaida šo fināla sērijas piekto spēli. Tas tiešām ir tā neaprakstāmi, ka pie arēnas ir tāda maza balda, arī dienās, kad nav spēles un cilvēks staigā ar Bostonas Celtics rekliņiem, arī ikdienā tas vien norāda to, cik ļoti liela nozīme šim NBA finālam. Gan šī ir tik tiešām vēsturiski iespēja būt klāt, nevar salīdzināt ar regulāro sezonu, kur tev ir pieredze būt, bet ar Kristapu kāda ir bijis saziņa, vai jau ir izdevies kaut nedaudz aprunāties un primāri jau Latvijas līdzotais interesē viņa veselības stāvoklis vai rītdien sērijas piektajā spēlē viņš būs spējīgs doties laukumā, jo redzējām, ka brīvos treniņos viņš ir kopā ar komandu. Nu, mums kā medijiem ir tikai 30 minūtes laika, lai fiksētu treniņus. Un, protams, tur nav nekāda treniņa, tur viņi visi mētā no centra, vienkārši padejo, uzmētā bumbu un tā tālāk. Tas ir tāda, es nezinu, kā lai to salīdzinu, bet nu, tā ir tāda maza izklaide. Pabumbojamies, mūs šobrīd filmē un viss tiks izmantots kaut kur ziņu materiālos visā pasaulē. Kas notika pa īstam treniņā, cik Kristaps bija gatavs doties 5 pret 5 kontaktā, un tas nav zināms nevienam. Jau pirms sērijas 4. Spēles galvenais treneris teica, ka jā, Kristaps būs gatavs doties laukumā īpašos brīžos, to īpašie brīži tiek fiksēti, ka ja nu gadījumā, nu tāda ir mediju interpretācija, cik sanāca runāt ar vietējiem medijiem, ka
Viņi saka, jā, visticamāk, ja Boston Celtics būtu lielā vadībā, tad Kristaps, kurš ir lielu ieguldījumu devis gan regulārajā turnīrā, gan arī izslēgšanas spēlēs, lai arī maz, bet tiešām īpaši fināls arī pirmajās divās spēlēs. Viņi saka, ka nu, kā spēlētājiem, protams, tev gribas būt laukumā ar Boston Celtics kreklu vismaz kaut kādas minūtes nospēlējis, tu vari aiziet un pacelt to čempionu kausu. Ja tu esi vienkārši uzvalciņā saģērbies kā savainotais spēlētājs, tas tomēr arī ir citādāk. Līdz ar to tur ir baigākās paslēpes. Arī šodien Džoma Zuli pateica, ka īsti pirms treniņu viņš pasaka, es īsti neesmu runājis ar Kristapu, kā viņš jūtas. Es neticu tam tekstam, tāpēc, ka galvenais treneris par katru savu spēlētāju zinās līdz pat sīkumiem, kā viņš jūs, kāds viņam ir noskaņojums un visas mazākās nianses. Medijiem viņš pasaka, es īsti vēl neesmu paprasījis, es pirms treniņu paprasīšu. Tās, manuprāt, ir baigākās paslēpes. Līdz ar to mēs šobrīd neko nevaram zināt. Kristaps es pats satiku un neko, protams, viņš nestāst par to, vai viņš spēlēs vai nespēlēs. Viņš bija priecīgs, ka savējie ir atbraukuši arī šajā vēsturiskajā notikumā un mēs, protams, ļoti, ļoti ceram, ka vismaz uz pāris minūtēm fināla cīņā viņš iznāks laukumā. Kāpēc es saku fināla cīņā? Tāpēc, ka savā laukumā tiešām Bostonai atkal ir jāparāda, kura ir labākā komanda šajā sezonā. Iepriekšējā spēlē sanāca nedaudz paklupt. Jā, mums sarunas beigās īsi komentārs no tavas puses par šo ceļu, ko ir veicis Kristaps Porziņš kopā ar tevi. Sanāk, tu biji klāt kopā ar viņu NBA draftā, tagad esi kopā ar viņu NBA finālā. Kā tu raksturo šo ceļu? Nedaudz norāvās beigas tavam jautājumam, bet laikam kontekstu es sapratu par to, ka pirms vairākiem gadiem kad viņš kaut vai ar to pašu Luka Dončiču spēlēja kopā un saprata, ka tur neies pa ceļam diviem lieliem talantiem, tad viņš nonāca Vašingtonā komandā, kurā viņš atkal varēja pierādīt to, cik viņš var būt labs spēlētājs un turpināt ticēt un beigās nonākt vienībā, ko sauc par Boston Celtics, kuram Lukam Dončičam šodien prasīja par tādām ietekmīgākajām komandām Nacionālajā basketbola asociācijā. Viņš, protams, nosauca Los Angeles Lakers un Boston Celtics. Un ja Kristaps ir šajā organizācijā, kas cīnās un ir ar 3-1 vadībā, tad es domāju, ka viņa sapnis ir nu, gandrīz piepildījies, vēl gan ir jāizcīna šis čempionu tituls, un nākamais sapnis varētu būt tāds, ka viņš pilnībā vesels katrā spēlē var doties laukumā kā sērijas pirmajā spēlē un parādīt savu talantu līdz galam bez savainojumiem. Bet jebkurā gadījumā par to mēs šobrīd nedomājam par nākotni, galvenais ir izcīnīt titulu un šajā Bostonā, čempionu pilsētā, man ir Latvijas karoks līdzi, un es ceru, ka tas plīvos čempionu parādē, jo Latvija to ir pelnījusi, vai ne? Latvija to ir pelnījusi, Reini, bet papildinot savu jautājumu, uz kur daļai atbildēji par to, ka tu biji klāt Kristapam ceļā uz NBA draftā, arī pirms došanās uz Amerikas Savienotajām valstīm, un tagad tu esi klātesošs šajā vēsturiskajā brīdī, kur viņš var kļūt par pirmo Latvijas NBA čempionu. Kāda savu pašam ir sajūtas šo visu ceļu, nu, praktiski arī vērojot, dokumentējot Kristapa gaitas? Sajūtas ir pilnīgi diametrāli pretējas, kā bija 2015. Gadā, jo toreiz, es atceros, NBA draftā bija gana grūti tikt pie Kristapa, jo tā uzmanība viņam bija ļoti liela. Un tad tagad, redzot to milzīgo mediju uzmanību, kas šobrīd ir, un cik ļoti liela hierarhija arī šajos mediju magnātos valda, kuri tiek kaut kādās konkrētās vietās un kuri tiek pie konkrētām intervijām, es saprotu, ka mēs esam ļoti, ļoti tālu no tā, tāpat kā nu, būsim reāli, lielākā daļa basketbolists ir ļoti tālu no Boston Celtics, tikpat tālu arī Latvijas mediji, arī mēs esot šeit, mēs saprotam, ka ir nenormāli daudz šķēršļu, bet tas vien norāda to, cik tāls un nesasniedzams ir tas, ko ir izdarījis Kristaps Porziņš ar savu talantu, viņš ir nokļūs līdz fināla cīņai par NBA čempionu titulu. Kad tas vēlreiz atkārtosies Latvijai, mēs nezinām, varbūt 100 gadu laikā tādas reizes nebūs. Mēs, protams, Kristapam novēlam to vairākas reizes. Cerams, ka Boston Celtics ar savu sastāvu spējas pacīnīties vēl nākamās sezonas par titulu. Bet sarunas beigās vēl gribēju pajautāt par jūsu komandējumu kopumā. Vai ir iespēja arī Floridas kontekstā palūkoties jums un kāda situācija tur izskatās?
Primāri mēs skatāmies tā. Kristaps Porziņģis pirmkārt ir lielu ieguldījumu veicis Bostonas Celtics pirmajās divās spēlēs, lai izcīnītu 2-0 sērijā, pēc tam komandas biedri panāca 3-0, un vairāk apskatnieki ir norādījuši to, ka bez Kristapa mēs redzam, ka neveicās tik labi. Nu, bez Kristapa laukumā ir 1-1, tāda ir bilance šajā sērijā, bet jebkurā gadījumā mēs skatāmies, kā nospēlē pirmdien vakarā Bostonas Celtics. Vai viņi uzvar, vai viņi neuzvar. No tā ir ļoti atkarīgs, ko mēs daram tālāk, jo otrdien jau ir spēle Floridas Panthers, savā laukumā viņi tieks ar Edmontonu. Līdzīga situācija tieši tāpat, kā Bostonas Celtics izbraukumā ceturtajā spēlē piedzīvo pārliecinošu zaudējumu, tieši to pašu izdarīja arī Floridas Panthers. Uvis Malinskas nespēlē, to mēs atceramies, tieši tāpēc mēs prioritāri liekam šobrīd Kristapu Porziņu un Bostonas Celtics, bet jebkurā gadījumā mēs gribam nofilmēt arī Uvi un Nu, skatīsimies, viss ir tiešām tā, ka es neko nemāku pateikt, nekad es būšu atpakaļ, ne kur mēs dosimies, un tāda nu šobrīd ir situācija. Bet patīkam. Patīkam šī darba garoziņa. Paldies, Reini, paldies, Normund, ka atradāt laiku saspringtajā darba ritējumā, lai pieslēgtos rīt panorāmai veiksmes darbos un lai Latvijas garoziņš nes veiksmi. Paldies jums!